Turpmāk armijas pārtikas iepirkumos prioritāte būs vietējo uzņēmēju ražotiem produktiem. Par to šodien tika parakstīta vienošanās starp Latvijas pārtikas ražotājiem un Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Latvijas lauksaimnieki izteica pārliecību, ka ir spējīgi pabrot ne tikai savu armiju, bet arī sabiedroto valstu karavīrus, kas pie mums ieradīsies nākamgad. Un stāsta Maija Migla. Apmierinātība ar vienošanos par Latvijā ražot produktu piegādu armijai paud gan Nacionālo bruņoto spēku, gan lauksaimnieku organizāciju pārstāvji. Karavīrs diež vai būs karotājs, viņš nebūs paēdis. Un vēl jau nozīmīgāk tas ir tāpēc, ka nākošajā gadā šeit ieradīsies mūsu sabiedrotie ļoti lielā skaitā, kur arī būs nepieciešama šī pārtika un daudz citi produkti, ko ražo mūsu zemkopi un lauksaimnieki. Pārtiks iegāde ir iespēja, kā atbalstīt Latvijas lauksaimnieks, un tas nav maz svarīgi arī karavīriem, kuriem sasaldēt gaļu un konservu nešķiet laba pārtika. Piemērs par garš iedotāju, to, cik nozīmīgi latviešu karavīriem ir Latvijas pārtika. Tas bija 11. Gada apmeklēt Afganistānu. Man nav bijis sūdzījis ar pārtiku. Bet viens karavīrs pienācis, klāt komandīrs nevarētu atsūtīt tomēr Latvijas palāres. Es prasu, kas pa lietu. Viņš saka, tā pārtika, tu tāda, nu tāda, nu, nav tāda latviska. Un es sāku prasīt, kas tu tur īsti bija. Zināt, par ko viņš sūdzējās ziemeļbriežu gaļiņu nepatīk, kas tajā dienā bija tikusi pasniegta. Jau tomēr vajadzēja to cūciņu pieminēt un to pašu tā kā ir šī gan emocionālā, gan šī pieredze, praktiskās garšas izjūtas. Lauksaimnieku piedāvājumu klāstā iekļaut dažādi pārtikas produkti – gaļa, piens, maize, olas, zivis, dārzeņi un augļi. Par to, kuras saimniecības produkts piegādās lems nozares asociācijas. Mēs esam runājuši gan ar dabīgo sulu ražotājiem, gan ar āvola audzētājiem, gan ar ogu audzētājiem. Tā kā, nu, atkarībā no tā, cik daudz un kā konkrētāk būs jāsaskaņojas, bet tas viss ir iespējams un mēs vispār esam priecīgi. Un es domāju, ka mūsu zēni armijā arī būs priecīgi, nu, saņemot mūsu pašu vietējos vitamīnus. Pārtikas produkti iegāda no lauksaimniekiem un pirmās piegādes armijai notiks nākamgad. Maija Migla, Raivo Freimans, Latvijas televīzija.